Akmens tilts. Vecākais tilts pilsētā, kurš savieno abas Tebras krasts Liepājas ielā. 1907. Gadā tika uzbūvēts tagadējais mūra tilts. Tilta masīvās akmens margas finansējas Kazdangas barons Manteifels. No tā arī cēlēs tilta nosaukums – Akmens tilts. Tieši šī ziedojuma sakarā margu centrālajā daļā iekalts Manteifeļa ģerbons un uzraksts par tā celšanu.